Tad mums šodien ir līdekas, mums šodien ir četras līdekas. Mēs pamēģināsim kaut ko sagatavot tādu, ko jums iedot varbūt neierastu pagaršot kopumā. Ja? Un pirmais, man liek, Māra, pareizi mēs sakam, ka šis ir tēviņš. Jā, Matijas teica, viņš ir. Bet viņas tā nevarot nemaz vizuāli atšķirt, arī es pajautāju, kas un kā tur jāskatās speciāli, lai tur, lai tur visu to redzētu. Ja? Šo tēviņu es tagad varbūt, nezinu, kamēr es filēšu, turbūt varēs pastāstīt arī kādu stāstu pa zivtiņām, nu, kamēr saliksim kopā, jo grūti diezgan runāt un darīt kopā. Tā kā, kamēr Ingmārs stāstīja, tad nu tā filē, tad es varu pastāstīt. Jā, es varu pateikšu, ko es darīšu uzreiz. Tā doma ir tāda, ka mēs šo līdeku pagaršosim svaigā veidā. Ja? Tas nozīmē to, ka es viņu izfilēšu, ja, sadalīšu filijās, un tālāk es tepat rīkošos, tur viņu saklapēšu, sataisīšu un iedosim jums tepat tās arī. A, mums būs ar ko uzkost pagaršot, izdomāsim. Ja? Saliksim kopumā. Labi. Man līdz tāds neliels knaiblītis, kenok jums arī ir saliksim, ja? Speciālās. Tad, kā Ingmārs mēģina to darīt, tad es zinu, ka mums bija ļoti interesanti pētījumi attiecībā uz to, kurā vietā zivs ir augus un ko viņa rēdus. Līdeka vispār ir baigi specifiskā tajā savā barības objekta izvēlē. Savulaik daudzoties apkārt pa Latviju un mēģinot noķert dzīves, jebkurā ūdens pilienā, ir sanākusi situācija, kad es Kurzemē vienos pīļu dīķos tādos uzrāvos uz līdekām, kur dzīvoja vidēji vai kur viņas bija visu izēdušas pašas, vai arī dzen vienkārši tur tas dīķis bija nesen uzpludināts un tās līdekas kaut kā bija iemaldījušās uz nāšu, vai kas, es nezinu, kas tas bija pa joku, bet es esmu noķeris līdeku, kurā tipiski pārtiek tikai ūdens blusām, piemēram. Es nezinu, tas robežojas ar to jūsu augstāko pavāru pasākumu, kur šobrīd baro skudrs, un pēc tam tās skudrs iedod apēst, lai dabūtu skudrs ar tādu garšu vai skudrs ar šādu garšu. Līdeks, zināmā mērā, tajā savā plēsoņas dabā ir ļoti līdzīgs, jo viņas tiešām arī izvēlās specifiskus varības objektus. Gaujā vienā attekā, tas ir augšā pie Gaujienas, es vienā attekā noķēris es trīs līdeks. Vienai bija divas raudiņas vēderā, tā dzīvoja tajā attekā pa vidu. Ēda raudiņas, vienai bija tikai karūsas vēderās, tā dzīvoja tātad tajā robežoslā, un vienai vēderā bija dūņa pīksti un kaut kāds cirslīts vai kaut kāds teļveidīgais. Tas nozīmē, ka pat no vienas vietas paņemot zivs, tu nekad nevar zināt riktīgi, kādas ir šīs zivs, tās barošanās īpašības vai kādas bija tās medību īpatnības. Un tad šitām tāpēc ļoti vien, ka tu paņem vienkārši un noķer to līdeku, mums ar zandatiem sanāca felerītis. Matīs pats noķer, viņš saka, Daugavā ķertiem ļoti skaisti, svaigus sagatavojot, viņi garšīgi un viss ir skaisti. Aizbrauc uz alaukstu, noķer zandartu alaukstā un pēc tam kā garšojas vajagais zandars no alaukstu, nu viņi vajadzēja uzcept citādi, tā gaļa vienkārši nebēdām. Viņš ir pilnīgi cita parības bāze. Ja. Nu, Daugavā te lejā var būt salakas, visi tie zivi kāpuri, kas te dzīvojās apkārt. Tā jūras ietekme ir pilnīgi cita ēdienu karta, nekā tas ir kaut kādās liesākās iekšējo ūdeņu teritorijās. Jūras traknā sistēma. Jūras traknā sistēma, kas liek smaržot viņām, būt iezilganiem un smaržot pēc tā, pēc kā viņš parasti smaržot. Tā kā šī gadījumā tās līdekas, nu, ja tu gribi apmēram saprast jau kaut ko eventuāli, tad tu zini, ka tev tā līdeka ir vienkārši jāapskatās, kas viņa vēderā, un tas jau vismaz jau kaut ko var pastāstīt. Konēr tas vēderā būšana, nu, ir diezgan tāds dīvains pasākums, saprotiet, ka tās zivs, dzīvo ūdenī un tas zivs temperatūra ir nedaudz augstāka par ūdens temperatūru pagādiem 6-8 grādiem atkarībā no tās vilmaiņas. Un tas nozīmē, ka ūdenī viņi var noķert vien līnu un gremot ilgi, tad pat laikā vasarā viņai tas līnas aiziet tikai uz karstām oglēm, viņa vienkārši ūdens temperatūra ir ietekmē to viņas metabolismu. Un tāpēc ūdenī tagad, ja mēs ķersim un ēdīsim, tad tās gaļas jau tā gaļas īpašības un tā gaļas lieta būs savādāk nekā tad, kad viņa ir vasarā. Es jau minēju, ka tu varētu mēģināt slāpekli izcept arī līdeks ādu no vēdera. Būtu garšīgi, jā. Nu, es te... garšīgi. Tu nopēc esi ņēmis zivi ādu slāpeklī? Nu, es slāpekli īpaši nesasaistos. Man jā. Kaut kā tas vēl tomēr nesaiet kopā virtuvē. Tomēr man liekas, ka tas ir ķīmiskais elements, ko mēs ir kā pievienojam produktiem. Bet nu, tās ir manas domas. Bet, nu, zivs ādas tiek kaltētas un tiek gatavotas vienkārši. Un tas ir arī samērā. Interesanti un kraukšīgi pasniedzot šo zivs struktūras, pieņemsim, zivs pati maigi, ja, un tāda viņa kraukšīga, tas arī pie cepšanas ir interesanti. Tā es tagad izfilēju zivtiņā, es cenšos to darīt, viņa bija šī slīd, tāpat tās, tāpēc, ka man liekas, ir ļoti svaigi, tas arī ir labi. Viņa vakar elpoja. Jā, un tā doma ir tāda, ka es tagad
Neklausies. Es tagad... Pārdzīvo. Jauna, mammas dabas, atlaid mammu... Koncepcija. Ar vājākiem nerviem šobrīd nevar skatīt, neskatīties. Džīps. Tik traki jau nav, ja? Un principā arī šādā veidā šis viss saglabājums, ko es te nolieku malā, ja? Jo pieņemsim no praktiskā viedokļa, jūs sagatavojat ziltiņu, jūs jau viņu atnākāt mājās, labāk jūs viņu sadalat uzreiz, ja? Pieņemsim, jums vajadzēs gabals cepšanai, jums vajadzēs buljonam, jums to nevajag darīt tajā pašā mirklī, jūs vienkārši varat iesaldēt un uzglabāt viņu kaut kādu laiku un pēc tam ir izdevīgāk izņemt ārā uzreiz jau kaut kāds sagatavots gabaliņus nekā no veselas līdekas taisīt, tas būs sarežģītāk bet šī kopumā. To, ko varam paskaidrot pa iesaldēšanu, tur ir vēl viens triks, ka faktiski var iesaldēt arī ūdeni, lai viņa nezaudē savu mitrumu, jo ja mēs, jūs vienkārši iemetīsiet atliekas saldētavā, viņa žūs tomēr, viņas atdos mitrumu. Ūdens iztvieko no visiem agregātu sāk. Tieši tā. Bet tu esi nedarīsi? Kā tad? Ūdeni iesaldē. Ūdeni iesaldē, tas vienmēr būs saudzīgāk kopumā nekā vienkārši vienu pašu, jo pie saldēšanas ir noteikti ļoti interesanta lieta, tiek izspiests ūdens ārā no zivs. Ja, tāpēc arī saka, ka viņš ilgāk pa 3 mēnešiem tāds ļoti svaigums nebūs. Protams, ja tā ir šoka sasaldēšana pie kaut kādas lielas temperatūras ap 60 grādiem un augšā, ja, tad, protams, tas ir labāk. Un ja mēs iepriekš runājam, pieņemsim, ja ir šaubas pa kaut kādu kvalitāti, tur būtu parazīti, arī tā augstums ir viens no tiem, kas sākot virs minus 12 grādiem, ka viņš neitrozē visu šīs baktērijas. Kaitīgās lietas. Jā, vienkārši. Tā kā pat iesaldēšana, tad mēs uzskatām, ka viņi varētu būt arī pa tādu jā, labu lietu. Kāds ir darījis tā, kad iesaldē tikai viņu no sākuma, var teikt, bišķiņu apsaldē, un tad viņu tā kā garoziņi apsaldē apkārt, ūdeni iemērtot. Es tā neizdarīju. Nezinu. Es zinu, ka tā arī esot darīju. Kad no sākuma biegli atdzesē un pēc tam tā kā apsaldē. Jā, apkārt, neiztvaikot ūdens kaut... ārā. No. Mēs te uztaisīsim vienu mazu brīnumu, mums sāk dabūt ziltiņai garšu iekšā, ja? Es jau zināju, ka domāšana būs kaut un, jā. Stāstīju jums par to apdomoto situāciju. Tad es uzlikšu nedaudz to ziltiņu te virsū, ja? Un nedaudz arī mēs viņu nodzēsīsim un dabūsim šo dūmu aromātu un šo dūmu garšu iekšā. Ja mēs runājam tā kā pa Latvijas, pa Baltijas reģionu virtu, tad principā pirmās piezīmes mums ir saistīts ar to, ka mums tas ēdiens ir kūpināts. Ja, un no šī viedokļa tas vairāk tieši, man liekas, ir attiecināms uz zivīm, uz kaut ko tādu, kas ir dzīvojis piekrastē, jo šādā veidā pirmkārt produkts, tātad zivs vai arī pieņemsim gaļa, viņa tiek sagatavota. Un pirmkārt var ilgāk arī uzglabāt, bet tās mūsu garšu nianses vienmēr šādā veidā veidojas, un šis kūpinājums, es domāju, ka tas ir tāds mums visiem pazīstams un garšīgs. Bet pirms tu ķeries pie kūpinājuma, kur es zinu, ka tev viņš patīk par to runāt, jā. Es esmu nonācis pie tā, bet par fermentēšanu, tu negribi pastāstīt bišķi, ar zivīm ir fermentēšana aktuāla vispār? Un es domāju, ka jebkuram produktam ir aktuāla fermentēšana, kas ir skābēšana. Nu, tad marinēšana tādā vietā vai sālīšana, tas ir... Nē, tādā ziņā, ka tu tagad viņai nokautai mierīgi, tu saki, man piemēram, nu patās pagājušajā nedēļā puisis pateica, es saku to melno, nu viņi nokāva ekoloģisko bulīti, protams, jā. Bez tā viņš viņu tagad gatavina to gaļu, to gaļu gatavina kopā ar visu šito ādu, teikšņi. Ot tā, un es zinu, ka man piemēram zivs ienākās, zandartēs es mēģināju nedēļas var noturēt. Tad viņam tā garša ir savādāk nekā tad, kad viņu svaigi paņem. Forelē pilnīgi noteikti. Pirms nārsta tai viņam, ja iznāk kādu dabūt, tad pilnīgi noteikti. No sākuma viņš ir sagrupējies nārstam, viņš kamēr tā gaļa atmet to niķi, ka viņam tagad būs jānārsto, viņam tiešām paiet 4-5 dienas, viņš paliek garšīgs. Ko tu saki par šito teikt? Nē, nu, pirmkārt, tas ir izsens, kad medījumu, to pat arī zīvi, kad, nu, pieņemsim arī, ja mēs pārnesmies uz kaut kādu medījumu, tad ejot mežā medījot, jebko, tu tāpat tās nokarini to visu, ja vismaz 3 dienas, 4, tu uzlabojas arī garš. Un es domāju, ka zīvīm tas pats ir, jo kas notiek, šajā redzu vienkārši pamazām paliek mazāk ūdens zīvī, ja? Un tādā veidā šī garša vienkārši uzlabojas, sāk veidoties, jā, viņi stāv tā kā, jo arī pirms kūpināšanas, ja mēs liekam kaut ko kūpināties, labāk ir, ka produktu apvējot nedaudz, lai viņš apkalst, tad viņam arī tā garša veidosies labāk, jo apkārt būs veidosies sausa garoza, un iekšā tas viss būs sulīgāk, ja? Tā kā, nu, tas noteikti viss notiek kopā. Tā visam loģikā pašu. Būs mums jau garša, domāju, viss šī, tās, kuras pārgājušas ir nākārši.
Jā, mums tagad Andris arī nāks palīgā. Lepas mums ir. Kāds no konkrētais? Nu, bet mēs varbūt, kamēr mēs te ņemsimies, varbūt šito bišķi atstāsim, viņš tur mums ilgāk ir. Bet ko mēs tagad darīsim? Mūsu galvenais uzdevums ir dabūt ārā asakas, jā, tad to var dabūt dažādi. Mēs viņus vienkārši griežam plānos gabaliņos, jā. Šī ir tā daļa, ko arī Mārs pareizi norādīja, ka pareizi izgriežot. Jā, tu to var dabūt visas asakas. Visas asakas var dabūt prom, jo principā viņas sanāk, nu, tādā veidā, ka Andris mūs piepalīdzēs, es varēšu tikmēr ņemties ar pārējām zivtiņām. Varbūt tev uz galdu to darīt, kā tev vērtāk? Un tad mēs viņu liksim vienkārši tādas, es reku, sagatavoju tādas maisiņas, izklapēsim, ja? Un tā doma tāda, ka es viņu griežu krustu šķērs un atbrīvoju vienkārši tādā veidā no asakām, ja? Lai mēs dabūtu svaigu zīvu garšu kopumā. Ja nu kāda asaka būs iekšē, es domāju, tas būs piedodams, kamēr mēs... No vēsturiskajiem receptēm tātad tas, ko tu stāstīji apmēram. Jā. Nu tad no vēsturiskajiem receptēm, kā es saku, līdakais ir šīm zīvīm, kam nav daudz taukvielu, ja, tad viņām tiek vairāk pievienot šis sviests. Sviests, saldais krējums, skābais krējums, ķiploks. Un, piemēram, tā recepta tādā veidā, ka šī līdaka, kā mēs tagad darījām, nogriežam filēnos, viņam sagriežam porciju gabalos, liekam iekšā katlā, tad pieliekam sviestiņklā, tur būtu bišķīt apcepam, tad pieliekam vienādās daudzumos saldo krējumu, skābo krējumu, rīvētu sīkolu, bišķīt sāli, kādu lauru lapu, piparu, un 15-20 minūšu laikā uzvārot, mēs dabūjam jau uzreiz gatavu garšīgu ēdienu kopumā. Tā apmēram. Tā, tu kamēr kūpi, es liekam pārējās taisīšu, ka mēs varam uzlikt, es liekam likšu uz galdi. Jā, jā. Slīdēs. Labīts krastā, ne? Slīd mums tas galds. Tur reka viens darbojās ar savu pašu noķertu zinu. Jā. Nā, pīli. Pīli. Pīli jau noķērs? Noķērs pīli ir iedomā. Noķēr, jā. Šodien medzīt. Noķērs šeit šodien? Jā, vakar. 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 Noķēr vakar. Dzīves ir svaigas tiešām. Jā. Griežot patīkami. Nu, es vairāk izmantoju šo metodu, kad es filēju tā kā no muguras, ja? Jo, nu, izsens tā kā... Šeit var redzēt, varbūt, ja, ka es griežu un pamazām arī tās asakas, visas, kas paliek pie vēdera daļas, es varu nogriezt viņas nost. Zandartam tur ir neērts priekšā tas viens tas slieksnis, kur tās asakas ir diezgan pamatīgi ankros, bet citādi jā. Un tas, kas paliek pie vēderiem, to mēs varam atstāt arī zupenfīreram, buljonam. Ar to nazu griešanu arī tas vienmēr ir, nu, jācenšās tā kā... Kā es arī jauniešiem stāstu, kad labāk jau, kad nazis iet prom no rokām nekā pret sevi, ja, jo bieži var slīdēt un var trāpīt arī rokā, kā tāds tas ir. Ir ir cilvēki traumatiski. Kāpēc jūs tā kā uz otru pusi negriežat? Es kā filēs tā kā no galvas uz asti? Nu, tur katram jau ir savs tāds... Piegājiens. Nu, vieglāk ir noturētais galvas nekā... Nu, arī tas tāds praktiskāks, kā tu izvēlies, tas viņš tur paliek kopumā. Nu, un šits tāpatās viņš jau nonāks mums zupā vai buljonā, ko mēs jau arī varam uzlikt, tepat arī uzvārīt pēc tam. Un uzreiz griežot, mēs varam viņu sadalīt normālos gabalos. Patika man tas, kur mēs bijām tajā foreļu dīķī, kad izmantoja to kaislautību paklāju, kur zivu izpilēt, nu, tad neslīd. Pamēģināsim otrādāk pēc ieteikuma. Alūksnes pusē. Jā. Tas tik dītas pa dīķi. Jā, tā līdze, ka vēl tā ir. Nu, tur ir tā filēšanai divi varianti. Tas viens tas skandināvu, ka tu laid gar muguru kaut un pēc tam nogriež no strības. Nu, arī ārti, īstenībā. Tikai tas ārtākais. Tev viss mazāk paliek gaļas pie kauliem tādā veidā. Jā. Tas ir bišķīt tāpēc, ka apakšā slīd vai kaut ko abrazīvi. Jā. Paklājiņš vai? Kaiflots, tas, ko viņš saka. Kaiflots. Bet nu zils ir zils, pēc jādala. Nu ar to sagatavošanu ir tā, ka īstenībā pati no tādām zils, kad uzturvērtības zūd, tomēr ir vārīšana. Ja? Jo vārot no zils visvairāk izglās olbaltuma vielas, tāpēc, ka ir diezgan augsta temperatūra. Ja? Un ja ilgāk vārās, viņi paliek arī sausāk. Viena, protams, no saudzīgākajām metodēm ir gatavošana saucamajā lēnvārī vai cirkulātorā, ja? Es arī pats ieliekot zivi iekšā, nu,
esat dzirdējuši par tādu, ja, lietu, kas ir tāds. Principā tā ir tāda kontrolēta vārīšana, tur jau nodzes visu. Jā, pēc tās. Kur es arī ieredzēju. Gaisa katli, kas ir ar to cirkulāciju. Jā, es arī ieliku, viņamsim, temperatūru, tur zivī būtu ļoti normāla līdekai, tas ir 60 grādi. Ieliekot šo līdeku tādā kā vakuma maisiņā, saudzīgi gatavojot 15 minūtes, tā iekšējā līdekas temperatūra ir aptuveni 60 grādi, un tad viņai tā garša un struktūra, man liekas, ir vistāda pareizākā, jēdzīgā, jo viņa nav no ārpuses gan apdegusi, un iekšpusē viņa ir caurmērā tā labi arī izsildījusies kopumā, tā kā viņa tā ir pieskaitām pie tādas saudzīgās gatavošanas kopumā. Un tāpat tās arī cepot cepeškrāsnī, labāk ir viņu bišķīt kaut kur ievīstīt iekšā, lai nesanāk tā šoka temperatūra un mēģinās tā saglabāt galvenais to pamata garšu. Kāds tev pašam no zivīm ir viss tīkamākā? Jo mēs tik pa vidu nodraizām. No zivīm ir tīkamākā, tas ir diezgan grūti atbildēt. Man vienkārši ir interesanti, kā jebkuru zivu var sagatavot un kāda garša ar viņu sadar kopā. Man jau vairāk tāda man šeit izzinoša garša, jā, kopumā. Un, protams, ka tādas pirmās, laikam, tādas garšas, kas, es domāju, kas bērnības garša mums tās ir vairāk saistītas ar tādu cepšanu vai kūpināšanu. Reizēm bija šīt nievājoši. Skatāmies uz visu to cepšanu oliņā, pieņemsim, bet šī sagatavošana ar miltiņu oliņu ir ļoti laba tādā veidā, ka saglabājas iekšā visu šī zivs suliņa. Nu, viņi netiek izkaltēti, ja? Tā kā es domāju, ka senčiem principā bija taisnība, ka tika gatavots pēc kaut kādas prātīgas lietas. Mundierīts, jā. Tā, labi, mēs tagad, kā tev izdodās, pamazām, ja? Kopumā. Es tagad darīšu tā, ka es varbūt nevilkšu laiku, samarinēšu šitās ziltiņas, kas mēs esam savilējuši, atstāšu. Kuras ārā nemaz neņem? Es atstāšu laiņus, tur mēs vienkārši varēsim viņus arī pagaršot, kā tu teici, kā tas ir viss tur kopumā. Un liksim mēs te patās arī uz oglēm sagatavot. Kad es biju Ekvadorā, tur bija uz tirgus bija tā ideja, ko viņi paši baigi lepojās. Viņi lepojās ar to, cik daudz. Viņi saka, bruņneši, nu, it kā nevar tos bruņnešus tur stirgus pārdot, bet tāpat tos pārdot viņus cep uz iesmiņiem. Viņi saka, mums bruņnesi ir 7 dažādas gaļas, ka viņi tajā savā gastronomiskajā izpratnē to kā lielu plusu saka, ka mums ir vienā bruņnesī tik daudz tās gaļas, tik daudz dažādu garšu gaļas, it kā tā vienā dzīvniekā. Un tad es tādai atbildes manevram iekšējiem sapratu, ka mums augsta kopinātā būtītē, ir kādas 4 gaļas vismaz vienās dzīvīm. Mēs nemaz četrkājieniem neķeramies klāt. Jo būtē laikam no tām dzīvīm, kurām tas tauks sadalījums ir tieši ar spurām. Jā. Tas, man liekas, arī ļoti atspaido zivs garšu, ka viņš ir salikts tā dažādā. Jurīt, vai ne? Augsta kūpināts būtītis. Kā, viņš sauc pareizi. Es mašīnā dabūju vakar vienu maisiņu kaut kādā. Tā ir īstā delikatese. Es vēl uz vidzim, tāpēc, ka es smieklīgi redzētu, kā cilvēks atvoši, kad ir manta atvestot. Tā lietas otrā mēs sakām. Te mēs paralēli liekam to mūsu līdzi, ko mēs saigā veidā taisīsim. Tūlīt ieliksim otrā. Jā, tikmēr jums likšu arī cepties. Es tagad iziešu bišķīt saslaucīšu rokas. Tā, tev vajag šitās siemetīšu atpakaļ tajā grilā. Jā, es to izdarīšu. Tā, es te paņēmu pāris zaļumus smukā zaļā laikā. Paņemsim to pašu ziltiņu, ieliksim folijā. Pagaidz! Es to tikai uzklāju virsū, vai tu atradu to papīru? Atradu, zināju, ka viņam jābūt. Jā. Nu, pēkšņi vajag reku vēl ekstādīt. Jā. Nu, kā mēs darīsim? Visiem liksim klāt to fenhelu vai kādā ieliksim, neliksim, lai mums tā garša tāda kā atšķirība. Es domāju, ka fenhels visiem ir jaunums, jā. Un, lai es tur nekautrējies. Tā, zivs uz zīvi nekas sliktas nebūs. Tā mana doma ir vispār... Tu fenhels aug Latvijā laukos? Latvijā aug fenhels, bet man gribētos, lai viņi audzē vairāk, jo viņam īpris nav pēc viņa tāda pieprasījuma. Kā tāda. Tas jau tikai tāpēc, ka nav tradicionāli.
Viņš varbūt vēsturiski naudas, bet kāpēc viņš vēsturiski naudas? Grūti tā. Teikt, tāpēc, ka viņš jau nav mūsu man šķiet tāds, kas ir. Var viens šķēlīt palaist apkārt cilvēkiem, tomēr. Droši. Kuru tu domā? Fenkel? Fenkel šķēlīt. Es nogriezīšu. Pasmaržo. Jā, jā, pasmaržo tiesā. Šīt viņš ir zivtiņi. Tā, kur mums bija sals? Tā, šitēs jau. Beidzam, jau būs ar dūmu garš. Ir kaut kāds? Pa sāļiem jau droši vien var parunāt. Jā, sāls ir īstenībā mūsdienās arī ļoti daudzas, kas ir interesants pieejams. Un ar sāliem ir nu, viens no tādiem, protams, skaidrs, ka labākajiem ir, tas ir jūras sāls. Jā. Ir arī Himalaja sāls, kas ir principā... Neko nejūt, tik pagaršo. Garšīgs un ar savām krāsvielām, es domāju, to citronu bišķīt man te laimes ir, varbūt viņš maigāks uzspiedīsim. Tāpēc pirmī tā bija eļļa? Tā bija olīveļa bišķīt, jā, es uzlēju. Tas, kad lakrits arī manīs ir. Jā, ir. Nu jā, viņam arī ranīs. Man īsti negribas ļoti daudz tās garšvielas, tāpēc es nedaudz uzbēru sāli, uzliku šo fenkelu apakšā, jā, un salikšu to zivtiņu. Galvenais viņai atcerēties, kur ir tā augšējā daļa. Un to cepšanas metodu mēs tā kā izmantosim vienkārši uz šīm oglēm. Šeit ir salikta iesmi, ja, un virsū mēs liksim ziltiņu, lai lēnām gatavojās. Mums ir principā kaut kur, kamēr Sandra varbūt saliec. Jo arī to režģi var izjaukt un iegūt divas tā kā lielākas virsmas, ja, nav obligāti. Jāsabūt, ka tur ir. Nu, principā, no viena reža, pasties, var iegūt vairākas restītes, ja? Pieskati to bišķīt. To tu tomēr taisīs bez? Es domāju, ka jā, pamēģināsim to atšķirību garšā, lai tas ir. Arī kombinācijas. Jā, mēs īsti daudz arī sāli neliekam, man liekas, ka šajā gadījumā ļoti labi. Tu liek ar ādām uz augstu speciāli, lai viņš tvaikojot uz āru. Tad ir tā, ka zem ādas pārsvarā zivīm slēpjās visi tauki. Ja? Un šajā gadījumā, kad cep uz oglēm, varbūt pat labāk, ka tā augšā, ja tas karstums nāks no apakšas un tie tauciņi lēnām kusīs, viņš to ziltiņu tā kā bagātinās. Ja? Ja uz pannas likt, tad varbūt labāk ir uzreiz likt viņu uz ādiņas piecept nedaudz. Ja? Pēc tam pārgies uz otru pusi un lēnām cek tālāk. Bet nu, galvenais ir to zivi. Tā kā cept lēnām, ja tā ir tāda mājas režīms, tad nu, ne uz maksimumu, bet uz kaut kādu 2-3 tas ir vidēji tas režīms, kas ir tāds, nu, es runāju par to karstuma režīmu, ko mēs mišķīt citronim. Mēs arī šito cepti. Nu, pieskatīt. Te es vēl vienu paciņu uztaisīšu kaut kā. Var sakārtosim te. Un šitu pieņemsim, uzliksim viņu uz citronē virsū. Neliksim citronu, tā kā mums būtu trīs dažādas garšas, ko mēs varēsim pagaršot. Varbūt esat dzirdējuši arī tādu kā jēdzienu, ka zivs tiek gatavot sālī. Ja, tad tas arī viens no tādiem izplatītākajiem veidiem, kā sagatavot zivi, un tur visiem ir tā baža, ka zivs vienkārši paliks sāļi. Bet, nu, principā, cepot to zivi sālī, ja, tad ziltiņu paņem tikai, cik viņai vajag, un viņi īsti nepārsālās. Tā sagatavošana ir samērā arī vienkārši. Var ņemt sāli vislabāk, nu, pieņemsim jūras sāli, ja, sajaukt viņu vai no rozu baltu vai no bišķīta rūdeni, un visvienkāršākais ir to sāli, tad pieņemsim izklāt vienā kārtā, uzlikt dzīvi virsū un pārklāt viņu pāri, pieņemsim cepeškrāsnī ceptikā. Nu, tas laiks būs noteikti ilgāks, kaut kāda minūtes 40-45, bet šādā sāles sagatavošanā vienmēr šīs visas zivas tās garšas un suliņas, viņas vienmēr paliek iekšā, un smuka arī tā pasniegšana, ka tu pēc tam daudzo to sāli kopā, viņš salūst un iekšā ir ziltiņa. Ja? Nu, tāda varbūt būs bišķi sāļāk, bet tad jānoņem viņu nost un būs. Tā ir arī iepaļīt? Jā, es bišķīt vienmēr lieku klāt, jo tomēr grils ir grils un labākā taukviela. Amortizētos bišķi, lai tas kartums neiet, tas taisnāk ar to zivu.
Bet tu vajadzēs kaut kā pieskatīt, un viņš tu... Tā, labi, šī ir pirmā daļa, ko mēs salikām. Cepties, lai viņš cepās. Šos kauliņus mēs atstāsim tāpatās. Tāpatās arī buljonam varēsim ielikt iekšā. Viņš ir piekārtoši. Tā, tagad mums te ir... Tu bēri savu vai nebēri? Nē. Ok. Labi, tad mums te ir ziltiņa. Es arī bišķīt atļaušos viņai nedaudz uzliet svaigai līdakai eļu virsū, jā. Man te ir tāda vienkārši parikta koks, ar ko lēnā kā sitot karbonādu arī to zilti filē. Viņa vienkārši ir izdaudzīta. Ja mēs runājam no vēsturiskā viedokļa, šitais izskatās tas diezgan vēsturisks paņēmiens. Es domāju, ka viņš ir tāds samērā vienkāršs arī varbūt. Varbūt tik vajadzīgs bija nedaudz kaut kas paņemt līdzi un to jau var uzreiz arī tad. Bet tā dalzīšana tad tas nu, šķietras sadauz? Es vienkārši sadauz šķietras un pat reizēm kaut kāda tāda. Tas nav aiz dusmām. Droši aiz dusmām tad, kad nekas netiek noķerts. Tad jā, varbūt, ja? Lop, pēdējo sadauz kārtību. Nu tā, tā tas ir izstās, jā, un kā mums pie viņas nokļūt, tad mēs paņemam vienkārši nazi. Šis speciāli par tādu ir plasmasas loriņu, kad tu var mierīgi izpakaļt viņā iekšā. Atāsim viņu vaļā. Nu šis ir vakuma, bet ir arī parastā plēvē to var izdarīt vienkārši. Jā, nu re kāda viņa smuka plāna ir. Tagad es varu piebērt sāli, man būs vienmērīgāk. Pieliksim tos pašus piparus, mani baltie pipari. Zivīm pārsvarā tomēr izmanto vairāk baltos piparus, kaut gan tas nav nekas īpašs, jo tie paši melnie pipari tikai viņiem ir notīrīta miziņnost. Ja? Un tā balto pipara, tā niansa ir tas, ka viņš ir tāds, nu, nedaudz arī varbūt maigāks, jo viņa tīrīšanas procesā tomēr ir bijuši iemērkti ūdenī iekšā. Nu, tad viņš ir bijuši to silmu savu zaudējis. Tā, nu šāda mums izstās līdakas torte. Ar svecīti, noteikti, jā. Ja? Ar vecīti, tas ir līdak tevi. Līdak vecītis bez svecītis. Ar vecīti. Es jums tagad mēģināšu... Tad jau trauki arī izskatās ar stāstu. Nu jā, viņi piestāv kopumā. Tā, kas tad man te tālāk ir? Man te pāris ir mērķis, ko es arī solīju, ka es atradīšu līdzi. Tad šo līdakas... Šo saigo līdaku mēs sagatavosim tādu interesantu lietu, es jums iedošu pagaršot, tas ir mans tāds arī izgudrojums, ja? Tas ir sālīta gurķa ievārījums. Māris jau zina, ka mums ir visādi šībās metodas, brīnumi, ko mēs gatavojam. Tā sagatavošana ir samērā interesanta. Pamatā šeit ir etiķis, ūdens, cukurs un sālīta gurķa. Ja? Tad no etiķa ūdens un cukura tiek savārīts sīrups. Tāds viņš viss vienādās daļās. Nu, pieņemsim, viens, ja tad pieņemsim, viens litrs ūdens, viens litrs etiķa, viens litrs cukura. Tas viss savārās līdz sīra pēdīgajā konsistencē. Pēc tam ņemās sālīti gurķi, viņi bišķīt nomančājas un kopā ar šo sīru vēlreiz tiek savārīti. Jā, un tagad mēs pagaršosim, kā tas garšos kopā ar svaigu līdaku. Apakšā es uzlikšu nedaudz šo gurķi ievārījumu. Vajag labā tās sliekās kopā to babīti cēzvēt ar to līdaku. Vajag foršais karusels galvā sajiet, kad jau tu man ar gurķu pasākumu ievārījumu savu mīļo. Jā, tad mēs viņu tā sataisim, kas mums te, 1, 2, 3, 4. Es jums iedošu arī to ievārījumu pagaršot atsevišķi, es viņu arī pasniedzu, pieņemsim pie kūpinātām zivīm. Pie dažādiem ēdieniem vienkārši tāds, kas ir, kur prasās kaut kādu papildus garšu, tad noteikti tas ir skābu vai saldu. Tu varēs dabūt redzēt. Paņemat pagaršot, es kaut kādā rekomendu karotīt, varbūt būs interesanti pasmiķēt. Tā, man tagad ir jāuzliek tas līdakas torte virsū, jā.
Es viņu likšu laikam pa gabaliņiem, tā būs prātīgā. Saldskāps. Zebra zini, nemaz nav līdzīgs, ne? Čīnieši. Es noimprūzēju, tu esi gurķi kā nesēju paņem. Nē, nu stāsts arī par to, ka sālīts gurķis var kļūt pa labu papildinājumu. Un arī pilkšs ir palīgs. Tiešām pārsteidzoši un labi, garš ir... Dapsmājums. Draptīt, jā. Sabalans. Super. Un tā jūs pagaršosiet, kas te kopā garšo. Pirms labāk, ka tas viss ievelkās kādu laiku, bet mēs, domāju, ļausimies tādām instinktiem. Vienkārši tas viss ir jāapēd, nekavējoties. Kā pie tāda produkta nonācā? Eksperimentējot daudz. Es ņēmos ar reņģēm. Man ir fetišs uztaisīt garšīgas reņģis vienkārši kopumā bijis. Un, tu pārklājies ar Māriju Ansonu, kurš ir rakstu reņģēm. Nē, nu, tas ir tas mūsu Latvijas produkts, ko mēs cenšamies kaut kādā veidā uztaisīt, un, lai viņš būtu tāds restorāna produkts. Un, lai viņš taptu par restorāna produktu, reāli ir maksimāli izdomu iekšā. Pamatā es gatavu īstenībā sīķu marinādi. Sīķu marinādē es uz litru ūdens ņemu 200 gramu etiķes un 50 gramu cukuru. Un izējot no šīs marinādes, man pamazām ieslēdzās, ka tur vajag pievienot arī sālītas gurķus un sataisīt to visu sīrupā vienkārši kopumā. Un tā pamazām izveidoju šī garša. Tā kā tas ir tāds, nu, pašu produkts. Var patentēt Ladiga sālītais ievārījums sālīto gurķu. Nē, mēs bijām tajā Baltkūdā aizgājuši ar brāli pasirot bišīt un... Tur bija viena tante, kur jau ar to gurķi bija noeksperimentējusi līdz pat jau. Jā, tur bija zaptītas. Viņa arī bija atspērusies uz gurķi un likusi viņa iekšā bez mazliet upeņa ievārību. Jā, nu es domāju, ka ļoti laba ideja. Pirmkārt, tas gurķis kā produkts viņš ir pieejams. Nu, jā. Visur viņš izauga katram dārzā. Kaimiņu dārzā, parasti labāk. Tātad virsu es uzliju olīveļu kopumā. Jo līdaka, jau redz, tomēr viņa ir tāda, nu, kā es minēju, sākumā liesa zivs, ja, tad viņa arī taukvielu vajadzēs un cepot mājās noteikti sviestiņš, ja, mārotkas, viss tādas lietas. Es jau dzirdēju, ka līdaka ar speķīšiem mauc kopā. Nu, tās ir lielāks līdaks. Līdaks speķo un ļoti labi, es domāju, ka iet klāt kūpināts speķis, kas ir pielikts, jo viņš arī piedod šo kūpinājumu garšu peino, kas ir kopumā. Un tā. Man šeit ir siers, starp citu arī tāda mūsu Latvijas pērna. Šis ir limbažu siers, kas tiek gatavināts. Ja viņš 36 mēnešus ir nogatavināts. Bet es sāku pētīt, ka viņi īsti Latvijā nevar nopirkt, jo viņi nopērk visu uz Itāliju. Un mēs atpakaļ nopērkam jau kādu no itāļu sieriem, kas ir tādā pašā kvalitātē. Bet, principā, viņš ir šeit pieejams uz vietas. Un es viņu uzlikšu arī pikantumam virsū. 36 mēnešus, tas ir no 3 gadu. Nu, principā, jā. Garš viņam ir ļoti laba, viņš ir tāds patīkams. Patīkam tāds pikants ar iekstu garšu. Nu, katrā ziņā interesantas lietas mēs te varam pamazām sadabūt. Šobrīd te viss tikai olīveļļa nav un pipara nav. Latvijā? Nu, pēc idejas. Rapšu eļļa, ne? Jā, raps ir drālala eļļa. Jā. Tā un to eļļu es vēl bišķīt papildināšu. Mums ir viņš bagātīgāks. Siera pāri. Un tev viena lieta, kas ļoti labi zivīm sadara kopā, ja? Tie ir saucamie marlauciņi, vai tā kā ārzemiski zināms čaivs. Viņš ar savu to interesantu smalko garšu, viņš piedod tādu nu, dzīvību, sevišķi zivjēdieniem. Viņas pat principā servē reizēm tikai ziltiņu un ar šiem marlauciņiem 2-3 marlauciņi pielikti garšai. Jā, tikmēr mums līdak arī sacepsies. Es vēl esmu paķēris tev vēl vienu mērķi līdzi, kas ir interesanti, ko jūs varēsiet. Tā man īstenībā ir divas mērķis līdzi. Māris atnāks, mēs varbūt paturpināsim kopumā pašām mērķēm, izstāstīsim. Un, principā mums būs tā kā trīs ēdieni, trīs vai divi pareizāk. Tad mums ir svaigā veidā līdaka sagatavota. Te mums cepās. Jā, trīs, ja mums būs dažādi. Viens mums būs parasta līdaka, viena mums ir uz fenkeļa, un viena mēs vienkārši uzlikām uz citronu. Uzbērām nedaudz sāli garšai, tad jūs varēsiet pasmiķēt, kas jums labāk kaut ko kopumā pie garšas iet. Kāds jautājums varbūt? Cepot negrozi, jā, visu laiku no vienas puses. Nu, mēs viņus tā kā negrozījām, mēs viņus tā kā saudzīgi cenšamies, lai kopumā.
kā vajadzētu, tur būtu bišīti ieliec arī to. Bet tā doma ir tāda, ka jums droši patīk vairāk tāda, kas ir sacepusies, redz, viņa te ir tāda, nu, sulīga. Jā. Tas ir karstumu lielāku. Pastāstīju, ka es vēl paķēru, jūs varēsiet pagaršot, pielikt pie garšas klāt divu veidu mērces. Šī ir saucamā remulādes mērce, varbūt esat dzirdējuši vai ne pēc nosaukuma. Remulādes mērce literāri nozīmē, ka tā ir mērce, kas ir sagatavota no pikantām sastāvdaļām. Tad šeit ir iekšā gan sālīti gurķi, gan kaperi, gan nedaudz anšovu piekapāti, bāze pati ir majonēze, pētersīļa, estragons, nu, dažādas garšas. Un šī ir pilnīgi arī tāda necelā spannītī. Ir tā kā jauna lieta, ko es teicu, kas man tā arī uzrunāja. Tieši Matīs jums stāstīja, ka man arī viena tāda interesanta mērce ir. Ja? Šī ir mērce, principā tā ir kefīra mērce. Ja? Tā kefīra šeit ir sajauks bišķīta krēmsieru un pielikta sāls klāt. Viņa nedaudz pasildot līdz kaut kādiem 30-40 grādiem pie siltas zils, viņa ļoti labi garšo kopā. Tā man tā doma, ka jūs arī garšosiet, jūs varbūt pasmiķējat, kas jums arī tā nu, būs garšīgāks kopumā. Jā. Jā, tur ir olijas gabaliņas tādas sagrieztas. Jā. Jā, to arī var darīt, jā. Kamēr silti jūs, tātad šeit ir kefīra mērce, remulādes mērce, nedaudz lociņu, saimniekojiet. Te ir gatavs? Tā taču ir gatavs, tā arī gatavs. O, kā smaržo. Rekura fenkhelu nedaudz. Es nolikšu te. Reku tā. Garšiņa, kas ir ar fenhelu kopā. Faktiski ar šo var pateikt to, ka uzzina un izglītojies kopā ar atlaidu mammu 2018. Gadā ir beidzies. Mēs jums esam uztaisījuši 15 populāras zinātniskas lekcijas ar šo brīnišķīgo pavārmākslas sesiju, tā teikt, garnīram. Ja, nu, jo mīlestība iet caur vēderu. Jānostiprina uzzinātais visa gada garumā, beidzot apēdot to. Tas, ko es vēlos pateikt, ir tas, ka uzzinīju un izglītojies kopā ar atlaidu mammu šo sezonu. Bija iespējams, pateicoties Zivi fonda atbalstam, pateicoties Burtnieku novada atbalstam, pateicoties aģentūras Alja alūksnes atbalstam, pateicoties arī Vecupinieku bāzes atbalstam un arī makšķerēšanas kartas līdzdalības atbalstam. Es domāju un es ceru, ka mēs tiksimies nākamajā sezonā ar atkal kaut ko interesantu. Un turpinājumā jūs varat skatīties www.atlaidmamma.lv, Facebookā ir Atlaidu mammu, tu jūs varat saprast, ar ko elpo tā kopiena, kas šeit bija sapulcējusies šo gada reižu saurmērā. Tātad, ko viņi dara tagad, ko viņi lēž vaļā tagad un kādi jaunumi ir izlikuši tagad. Ja mēs skatāmies, trešo gadu mēs atlaižam mammu, mums jau ir meistari, kas māk noķert zīves virs metra, mums jau ir zīves, kuras ir noķertas vairākas reizes, Tie jaunumi nāk ārā katru gadu, un tas patiešām ir labs jaunums, kurš mums noskaidrojas no tās zivs miklēnās dzīves. Un es savukārt varu pateikt, ka man ļoti patīkam skatīties šiem izāstiem traukiem, tad nozīmē, ka ēdiens bija garšīgs. Un... Izcils! Jā. Paldies! Jā, paldies jums! Lāri! Paldies! Buķis visiem! Es jau redzēju!